Pasēdi, taupi spēkus. Suņi tādi, jā, stājas tās tā kaut kur redzu šādi. Uliņā, kas nu bēliņš? Atkārt prāt paņemt. So, Ingun, narration, please. Narrate. Narrate? Yeah. Sarvēt tikai nestātu. Yeah. Super. Klasīt. Mierīga. Klasīt, sarvītē klasīt. Tā ir tava mamma. Nākamreiz saimniecības. Noskatīsies, kā vajag? Jā, Liņ. Jā. Tad mēs skatīsimies kamerā katru dienu un studēsim sarvītas. Bāroļas. Good luck. Pučiņi. Kas vēl varbūt vienīgi meitenes palikāmies vēl kopā? Jau tur salīdzināt. Tagad jau salīdzināt. Nevar saprasties. Tagad salīdzināt. Nedrīkst. Labi, tieši pakas tālāk. Jā, laba. Good luck, Lola. Good luck. Meitenes. Good to get him. Jūs skriesi būs tāda kā princese. Jā, Mēs smuki Tev vajag tālu, tev vajag pēc iespējas tālāk iet. Jā? Subjektīvs ir no tūm nevajag. Tepat reku maliņā. Kas ir vēl nopietnās? Klausi mamā. Zobi vēl mums ārā. Ulimies! Mums ko nepat saskatīsies. Nu ļoti skaisti zobi. Zola, tu tik skaista. Labs. Jā, Tagad stunds. Cik 8? Vēl 4 baltie būs. Vēl 4 jums priekšā. No 9. Nebūs jāvēlties. Okay, well, there she goes. Okay, Lola. Move. Легкостатечный грозит усадьба температуры. Ula! Ula! Oh, Ejam. Такие байряшки на патинке. Skaista, Ula. Oh, skaista, Ula. One puppy. Jā. Oh. Skaties. Oh, cik skaisti. Beautiful, beautiful. Look, he's a champion. She likes that game. Super dogs. Skaisti, Ula. Malacis, Ula. Malacis. One's distraction. Stāvi. Ula. Ula.
Hey, me. Look over here. Ooh, Ula. Ula. Go that way. You go that way. Go back up. Back up so her head will move. Back up more. Bingo. Her first blue ribbon. Zintu 10. Tu viņas jāatkrīt. She has a nice temperament. Pēc balvas tiešām? Viņa saka, ļoti labas kustības, labs temperaments. Jā. Viņa saka, viņa ir ļoti jauna, viņai, vēl viss veidosies. Tā, kur tās tiks? Melissa. Nu cik skaists jums viņš ir. Kā viņš stāvē, tik skaisti. Kā sauc? Garets. Garets? Garets. Melissa ir no Amerikas. Jūs esat no Amerikas. Ula. Who is that, Ula? Dabūji, jā. Super. Es pirmo reizi tā nostījumos. Klausies, Andri, zini, kāpēc viņai neiedeva bumbu? Tās, kas nostiepos. Nē, tāpēc, ka domā tā. That's funny. Ula never scratches like she has fleas. She waits until she's at the dog show. All of a sudden she has fleas.